kā pagatavot garšīgu LBL finālu. Paņemiet Ventspils un LMT komandas, piebariet šķipsniņu agresīvu Sandu Valteru, bet lai nav par sāļu, atšķēdiet ar Sanda Buškevica un Aigaru Vītola sitieniņiem. Vienkārši klasika. Sākums labāks izdevās viesiem. Uz pauze diviem punktiem ar efektīgu slamdanku atbildēja Nikolas un otrajā minūtē ar 5-2 vadībā viesi. Tiesa gan ne uz ilgu laiku. Broča rindās ļoti aktīvs bija Demetrijus Spols, kurš aizvadīja vienu no savām labākajām spēlēm Latvijā. Otrās, ceturtdaļas ievadā, sāka parādīties pirmās emocijas. Pēc labākajiem hokeja paraugiem Sandis Valters no kājām notriec apslimušo Darnelu Hoskinsu. Iepriekšējās spēles varonis atklāto rupību uztvēra ar smaidu, bet situācija laukumā kļuva aizvien nokaitētāka. Tikai veiksme pēc neprecīzi Kristapa Valtera metiena divus punktus ļauj gūt Ņūbornam. Mirkli vēlāk Hoskins nopelnīja piezīmi pret Kristapu Valteru un ar šo tiesnešu lēmumu bija neapmierināta jau visa komanda. Spēka spēlē daudz labāk jutās laukuma saimnieki. Uz līdzenas vietas paslīd Hoskins un Sandis Valters realizē tālmetienu. Bet lielāko rezultātu starpību spēles pirmajā daļā Broča panāca minūtu pirms pārtraukuma, kad negaidīt no tālās distances iemeta Pols 49-39. Trešās ceturtdaļas sākumā pret Hoskins jau kārtējo piezīmi izpelnījās Broči un spriedze turpināja pieaugt. Minūtu vēlāk piezīmi uzbrukumā pret Buškevicu saņēma Miglinieks, bet jau nākošajā uzbrukumā tieši tāpat sodīts tika arī Sandis. Kā jau pierasts, apstrīdēts tika ik viens tiesnešu lēmums. Un Burzmā mēģinot atņemt bumbu Buškevicam, slēpt citiem saņēma Kristaps Valters. Pēc satiksmes negadījuma gada sākumā play-off debitēja Aigars Zeidaks, taču ne viņš, ne arī kāds cits nespēja apturēt Sandi Valteru. Pēc nesekmīga metiena viņš pats izcīna atlākušo bumbu un ar otro piegājienu met nekļūdīgi. Nekas nemainījās arī pēdējā ceturtdaļā. Ar Purņa un Hoskins pūlēm Ventspils vēl spēja pietuvoties līdz 6 punktiem. Tomēr tad piekto piezīmi nopelnīja Laksa. Sandis Valters iemeta kārtējo grozu un Brocēnu fanu meiteņas piedzienu pavadībā atkal bija atjaunots 9 punktu pārsvars. Piekto piezīmi saņēma arī Miglinieks un Umbraško, un Valdis Valters emociju uzpūdā bļāva pat uz Nikolaju Bovačovu. Minūte pirms spēles beigām no augšas bumbu grozā trieca Nikolas, bet pēc kāda nesekmīga caurgājiena nervi neizturēja Aigaram Vītolam, un spēles laikā krājusies spriedze izlādējās. Ar katru spēli mēs spēlējam labāk, un galvenais jau ir tas, ka šitā ir mūsu zāle, un tāpēc, domāju, mēs vinnējām šodien. Es domāju, ka zaudējam diezgan pelnīgi, tāpēc, ka pirmā puslaikā mēs viņam ļaujam 50 punktus. Tas ir ļoti daudz. Tā nebija rupja, bet gan asa spēle mūsu izpildījumā. Rupja nozīmē cist, bet mēs spēlējām spēku spēli. Es gribu teikt, ka Ventspils to neizturēja, un rezultātā šis Vītols ir tiem. Basketbols ir kontaktspēle, bet cist atklāt par seju, tas nu gan... Par spēku spēli būtu grūti nodēvēt Sanda Valtera spēku paņēmienu pret Darnelu Hoskins, kā arī šķietam netīšo Ņūbornu dunku Aigaram Vītolam. Jautājums par to, kas ir kas, joprojām atklāts.